Esiet sveicināti RTV skatītāji! Jūs ekrānos kā ierasts raidījums Latvijas stāsti. Arī šoreiz iepazīstināsim jūs ar pieciem interesantiem un iedvesmojošiem stāstiem. Sijā ar Gaumi ir ģimenes uzņēmums, kuru nu jau 4 gadus vada māsas entuziastis līvānietis Marika un Rainelda. Kādu laiku atpakaļ jaunās sievietes strādāja stabilā valsts darbā. Abas kopā devās bērnu kopšanas atvaļinājumā un saprata, ka krasi kaut ko vēlas mainīt savā dzīvē. Ražotie tekstilstrādājumi ir praktiski un gaumīgi, turklāt iekarojuši ne tikai Latvijas, bet arī Somijas un Vācijas pircēju sirdis. Dodamies uz Līvānu inženiertehnologiju un inovāciju centru, kur atrodas Sijā ar Gaumi biroja un ražošanas telpas. Kā stāsta Marika, iesākums bija lēns, jo tika izmantoti tikai pašu līdzekļi, un tikai nesen, lai iegādātos jaunas iekārtas, tika piesaistīts Altum atbalsta programmas finansējums. Kārtīgi izdomājam, ko mēs protam pašas, ko mēs pārzinām vairāk vai mazāk, jo pilnīgi svešā jomā līst arī nebūtu diezgan prātīgi. Un, jā, un šīs ir lietas, tā tekstila joma un tas radošais aspekts un mākslinieciskais apvienojumā ar praktisko. Ja, tas bija tas, kas mums pašām patika, bet tā ir mūsu Gaume. Mēs pilnīgi nepretendējam, ka visiem cilvēkiem patiks tagad mūsu veidot tie dvieļi vai kleitas vai somas. Marika ir angļu filologs un vides pārvaldes speciālists, ieguvusi arī profesionālo izglītību starptautisko projektu vadībā, bet viņas māsa Rainelda izvēlējusies mākslas pedagoga profesiju, tāpēc abām sievietēm darba pienākumu sadale nesagādā nekādas grūtības. Marika joko, ja būtu mācījusies uzņēmējdarbību, iespējams baidītos veidot pati savu ražotni. Tā ka viņa arī ir vairāk šo te mākslinieciskos aspektus, viņa uzņemās uz sevi un kompozicionāli vai tīri krāsu salikumu ziņā, viņa ir tā, kas saka galavārdu. Turpretim, kas attiecās uz papīra darbu, uz menedžmentu, uz vairāk tādu projektu vadības lietām, tā ir mana atbildība. Jo ir jābūt drusciņ tādam pozitīvi trakam, pēc būtības, jo tās nav 7 vai 8 darba stundas, un ja tiešām cilvēks saprot, ka viņš grib, bet viņam tiešām ir jāgrib, tad tas aizies. Jaunā uzņēmēja uzsver, ka produkcijas ceļš līdz pārdošanai ir garš. Rodas ideja, kuru kolektīvs pārunā, tad izgatavo vienu paraugu prototipu, lai saprastu, cik daudz materiāla, laika un līdzekļu nepieciešams idejas realizācijai. Idejas rodas klausoties cilvēkos, jo mēs ļoti bieži pašas braucam uz izstādēm, uz gada tirgiem, uz dažādiem pasākumiem. Tik pirms 2 dienām atgriezāmies, mēs bijām viduslaiku festivālā Somijā, un klausoties cilvēkos to, ko viņi izsaka, kā būtu labi, ja būtu. Ja, tad mēs to uzreiz noķeram. Nav viens tāds cilvēks, bet es ļoti daudz mēģinu piedalīties dažādos semināros, konferencēs, tikties ar cilvēkiem, vienkārši runāt un ķert tās idejas. Un tie arī ir tie iedvesmas tādi punktiņi, kleitiņu dvielis, bet daudz cilvēki viņam pat izstāsta, tur var uzkārt, var pārlikt pār stangu. Ja. Viņam izstāsta un viņš vienalga, interesanti. Bet viņam tā uzticība nerodas, jo ja dvielis, tad dvielis, taisnas dvielis, kāpēc kā kleita? Ikvienam pircējam esot savs viedoklis un Gaume. Liela uzmanība jāpievērš pat tam, kur tieši produkcija tiks reklamēta un piedāvāta pārdošanā. Izmantojam tikai dabīgos materiālus, tas ir lins un kokvilna vai arī lina un kokvilnas sajaukums kopā. Un atkal skatāmies, kurai valstī mēs šo produktu gribam virzīt, ja tā ir Vācija, tad noteikti tīrs lins, bez kokvilnas piejaukuma. Somijai arī Latvijā cilvēkiem patīk, ka ir drusciņi kokvilna klāt, mīkstāks tas materiāls ir. Un atkal krāsu ziņā, ja piemēram Latvijā šīs te krāsainās lietas ir interesantas cilvēkiem patīk, dvieļi vai mūsu sīpolu maisiņi vai knaģu maisiņi, ja. Tad Somijā, Vācijā šīs te krāsainās lietas vispār var neņemt nekur līdz. Pēc tam apmeklējam Latgales mākslas un amatniecības centru, kur strādā Ilga Driksne. Ilgai jārūpējas, lai noliktavā vienmēr būtu prece un tā veiksmīgi tiktu arī pārdota. Būtiski, ka Marika un Ilga ir pazīstamas jau vairākus gadus. Ļoti jauka, saprotoša, stingra, prasīga. Tāda, kādam ir jābūt labam priekšniekam.
lai pie viņa gribētos strādāt. Viennozīmīgi gan man, gan Laurai tas ir bijis nu, mūsu abu veiksmes stāsts, jo es pirms 3 gadiem paliku bez darbiņa. Vienkārši sanāca tā, ka viņa tajā laikā meklēja cilvēku, bet tā pa kluso, un es savukārt piedāvāju sevi kā darbinieku. Kaut gan man nav ne šuvējas specialitāte, ne es esmu profesionāla pārdevēja. Sijāra Gaumi nākotnē plāno veidot arvien vairāk tīra lina izstrādājumus, kā arī apvienot dažādas ražošanas tehnikas un paplašināt apģērbu dizaina produkcijas klāstu. Ausma Sprukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Izskanējas izlaiduma mūzika, novītuši ziedi, bet daudzās ģimenēs arvien aktuāls ir jautājums, kādu profesiju izvēlēties, gan pamatskolu, gan vidusskolu absolventiem. Darba tirgū pieprasīti ir jaunieši, kur apgūši kādu praktisku arodu, piemēram, izvēlējušies dārznieka vai stādu audzētāja profesiju. Bulduru dārzkopības vidusskola ir vecākā Jūrmalas mācība iestāde un vienīgā Latvijā, kas gatavo dārzniekus. Skolai ir bagātas tradīcijas un to absolvē pat vienas dzimtas vairākas paaudzes. Andrejs Vītoliņš šodien saņēma diplomu un ir kļuvis par diplomētu dārznieku. Vai tas ir pirmais diploms? Nebūt nav pirmais, ir jau augstākā izglītība, bet nekad nav par vēlu mācīties. Un dārznieks es skaitījos tikai kā praktiķis, bet diploma nebija. Joprojām bulduri kotējās ļoti labi. Man pašam stādaudzētavā ir 3 darbinieki, kuriem ir bulduru beigta izglītība, 2 darbinieki, kuriem ir universitātes beigta izglītība. Un pa šiem gadiem ir rotējuši vairāki 10 šo studentu. Un es teikšu tā ir, ka šobrīd joprojām labāku kā bulduru audzēkņu nav. Kas ir tās profesijas, kas ir perspektīvas tieši, ko māca bulduros, kā tev šķiet? Dārznieks, stāda audzētājs, dārzu un parku speciālists, viņiem ir perspektīva kaut vai tajā ziņā, ka Eiropa šobrīd ļoti atbalsta dārzkopības nozari. Katrā otrajā Eiropas komisijas ziņojumā parādās šie teksti, ka dārzkopības nozare jauna un attīstošās nozare. Daudz nozares, kas ar šo dārzkopību ir saistītas, nes lielu pievienoto vērtību. Un tāpēc arī Eiropa to atbalsta. Un ja mēs paši neatbalstīsim gan šos jaunos darboņus, gan arī visus šos te jaunos uzņēmējus, tad mēs paliksim stipros iedzinējos. Visas mūsu audzētavas pēc krīzes ir atkopušās, attīstās. Tie būs gads, 2, kad būs izteikti liels pacēlums, jauni augi, jaunas šķirnes. Arī šogad izdodoties jaunajam ceļvedim, kas ir principā tāds labākais ieskats, kas notiek stādaudzētavās augu sortimentā, parādījušās tik ļoti daudz jaunas šķirnes, milzīgs jaunas sortiments, ka nu jau pašiem jāsāk domāt, vau, a ko mēs daram? Bet tas tikai nozīmē par to, ka šeit ir kur augt. Un, protams, uz āru. Uz āru eksports, eksports un vēlreiz eksports. Divām saulēm izvēlēties spožāko un neapdedzināties. Divas debesīs, pa vienā otrā atdoties. Kāpēc izvēlējāties dārznieka amatu? Nu, man mājās ir saimniecība un gribētu tā pamācīties, vai būtu priekšķis lielāks. Un tas ir darbs ar zemi, ar visu vai skaisto. Visu. Tas man patīk, sirds lieta. No kurienes jūs esat? No Lūksnes puses. Mēs no Latgales. Vai nebija grūti mācīties bulduros un būt tik tālu no mājām? Nebija, nē. Šī skolā ir tāda aura, kur tu jūties kā mājās, tu nejūties svešumā tālu projām. Tev visi ir ļoti draudzīgi, visi esam kopā. Mums ir pirmkārt viens par visiem, visi par vienu. Un tā mēs šos 4 gadus arī esam turējušies, studējot, atbalstot viens otru, palīdzot, dzenot uz priekšu, grūtā brīdī neļaujot pakrist. Un tā mēs arī turpinām viens par visiem, visi par vienu. Ko jūs šeit apguvāt? Kā audzēt viss, tīpaši augļu kokus, augļu dārzu ierīkošanu, arī dārzeņiem, viss no A līdz Z, no sēkliņas līdz pašam augam, un arī bišķiņ par realizāciju, par uzglabāšanu, nu, puķes un viss, pilnīgi viss.
plašs profils. Tāda nekad. Floristika mums ir ietverta tādā ziņā. Mūsu profesija tiešām ir ļoti plaša, kad mēs mākam darīt visu, gan zālīti nopļaut, gan sēkliņu iesēt, gan pušķi uztaisīt. Mēs visu mākam. Šogad Bulduras absolvēja gandrīz 100 dārzkopības, floristikas, dārzu un parku kopšanas speciālistu. Bet Bulduru vidusskola ir gatava lielākam audzēkņu skaitam. Jaunos speciālistus gaida arī stāda audzētavās. Es teikšu, ka šobrīd ļoti izteikti sāk trūkt jau šo speciālistu. Ja pēc krīzes mēs viņus nevarējām vienkārši samaksāt, bet viņi šobrīd jau trūkst un viņi noteikti pēc gada diviem būs izteikts trūkums. Tas, ka pēdējos divos gados bija ļoti grūti nokomplektēt grupas, stipri iegriezīs nozarei. Bet pēc tiem 3-4 gadiem, ņemot vērā, cik stipri šobrīd stāda audzētāji ir iesaistījušies šajā te procesā, kas saucās mācīšana, es esmu pārliecināts, ka mēs būsim ļoti spēcīgi. Tā kā studenti nopietni izvērtējiet iespēju mācīties dārzkopību, jo tam ir milzīgs potenciāls. Arī visām lauksaimniecības nozarēm, bet dārzkopība tiek izcelta īpaši. Vaci Ķezber, Ivars Ķezbers, ģimenes televīzija no Jūrmalas. Keramiķe Inete Cirkale ir iekārtojusi potnieku darnīcu savā dzimtajās mājās, kuras atrodas Krustpils novada Atašienas pagastā. Viņa pat atzīst, ka potnieka darbs pārveido ne tikai mālu, bet arī cilvēku, kas ar to strādā. Kā sākās Inetes aizraušanās ar keramiķa profesiju un kas viņai tajā šķiet tik īpašs? To noskaidrosim jau nākamajā stāstā. Pat speciāli sagatavots māls pirms veidošanas ir jāsamīdza, stāsta keramiķa Inete Dzirkale, gatavojoties kārtējā keramikas izstrādājuma radīšanai. Māla priekšmetu viņas darbnīcā netrūkst. Gadu gaitā meistaras rokām tapuši trauki, suvenīri, interjera elementi un citas lietas. Katra no tām sevī glabā daļiņu Inetes sirds siltuma, kas caur viņas rokām priekšmetos nonācis darba gaitā. Varētu šķist, ka keramiķa darbs ir tāds smalks un māksliniecisks, tomēr procesa sākums gan ir visai nesaudzīgs. Pats tīngrs. Tā būs centrēšana. Tas pirmais, lai sanāktu precīzi strauks, ir jādabūt tā virpas centrā ripa, māla pikucis, gluts. Man ne viņš griežas, bet viņš ir neregulārs. Sākumā iegriežas uz lielāku ātrumu, tad samērcē rokas un tad no visa spēka jāaptver un jāspiež centrā. Ir mazliet grūti tā mainīt to attieksmi, jo tad, kad centrē, tad vajag tā kā būt gandrīz kā dusmīgam, kā niknam. Nu, tādā ziņā, ka vajag savaldīt, kurš te galvenais, māla pika vai keramiķis. Pakļaut mālu savai gribai, Inete sāka mācīties toreizējā Rēzeknes lietišķās mākslas vidusskolā mammas mudināta. Es pati vēl to tā kā nebija nojautas, bet acīm redzot, mamma bija novērojusi, ka man tās vizuālās lietas, māksla vai veidošana, jo es bieži mājās spēlēju smilšu kastē un veidoju kaut ko no māla. Vienkārši māla tāda, ko tās, nu viņš ir kā celtnieks un mūrnieks mājās tur kaut ko mūrēja vai kādu krāsni vai plīti remontēja. Tad vienmēr kaut kāda māla tādas kastas iejauktas jau šur un tur bija, vai ir no plastelīna. Un tad tas bija ļoti svētīgi, nu ka... Viņa bija pamanījusi to manu interesu un tiešām tad, kad to izteica skaļi vārdos, nu, kad tas varētu būt mans tas tālākais ceļš, tad tiešām tas tā kā tāds klikšķis, jā, tiešām tas ir tas, ko es gribu, un tā tas arī sākās. Jāizspiež, jāpārvēr pretestību, jāizspiež tāda kā bedrīte, bet, protams, jāparāds cik tālu, jo traukam nepieciešam apakša ir dibens, un tad vajag tā kā, nu, kāds 7-8 mm atstāt. Izveidojās tāda bieza mala, un tā ir tā rezerve, no kā var taisīt atkal trauka apjomu. Viena roka iekšpusē jāliek. Nu, tas ir tāds klasiskais paņēmiens. Inete Dzirkale mālu uzskata par kaut ko īpašu. Tas ne tikai pakļaujas veidošanai, bet arī pats veido podnieka raksturu. Pamazām to formu atkal. Visu laiku nepieciešams mazliet mitrināt, jo lai slīdētu, lai nebūtu berzes, gan iekšpusi, gan ārpusi. Un tas, protams, jāņem vērā, jo tad, kad centrē vislielākais ātrums,
bet tad, kad sāk veido formu, tad jāmaina, jāmeklē raksturā, nu tā kā sevi pacietība un tāda uzmanība, jo no tās mitrināšanas ar ūdeni māls paliek aizvien plastiskāks. Tāpēc jāstrādā uzmanīgāk, lai nesasēstos. Izaicinājums un sava rakstura pārbaude, tam Ineta iziet cauri atkal un atkal, neņemot vērā, cik daudz māla pikuču jau pārvērtušies par skaistiem priekšmetiem. Tomēr māls Inetas prāt nav tikai paklausīga matērija. Konkrētā brīdī tas sāk diktēt arī savus noteikumus. Ne jau ar Inetas nodomu, kāds svilpaunieks ieguvis tieši tādus caurumus, lai varētu izspēlēt saskanīgu melodiju. Izskatā, viņš nav ļoti skaists, bet viņam nejauši sanākusi tā melodija, tādu var izspēlēt. Seši caurumiņi, tad viņam ir septiņas skaņas un var izpūst šādu te melodiju. Kamēr māla veidojums atrodas podnieka rokās, tas tomēr vairāk spiests paklausīt nekā komandēt. Bet tad, kad priekšmets ieguvis vēlamo formu un izskatu, sākas process, kas keramiķim rada vislielāko iespēju būt pārsteigtam. Šis darbiņš tā kā tik tālu ir, bet tas ir viena maza daļa tikai no tā visa. Kas tālāk seko? Tālāk seko lēna žāvēšana, nu istabs temperatūrā žāvēšana, ja? Seko, nu, lai viņš paliek gaišs, stingrs, nezaudē formu, bet pilnībā, nu, tik, cik var nožāvēt ūdeni nožūst. Viņš arī mainās izmērā mazlietiņ, paliek mazāks. Nu, tad, kad ir pilnībā izžuvis, klasiskais dedzinājums ir tāds, ka pirmo reizi dedzina bez glazūras un otro reizi ar glazūru, bet es bieži vien, nu, tā kā, ja trauks nav ļoti, tur kaut kāds ekskluzīvs, ļoti liels vai kaut kāds sarežģītas formas, tad es, nu, veikli glazēju tikko, kā ir, nu, kā ir izžāvēts, ja pilnībā pirms cepļa likšanas arī uzreiz glazēju. Vienreiz tad es izlīdzos. Parasti jau, paldies Dievam, sanāk arī. Lielākie pārsteigumi, protams, ir pēc malkas cepļa, to es tagad kurinu krietni retāk, bet nu tad ir, protams, tās nianses un tās uguns, kā es saku, dzimumzīmītes, tur visāds var izveidoties un reizēm ir tā, ka tas ir pārsteigums, ko tu nesagaidīsi to dūmu un uguns iespaidu. Un tas ir tiešām, nu reizēm, protams, ir tāds, ka ir kaut kas sakusi šķupiņā, nu, kad ir tā malkas pagale bijusi lieka, varbūt, tajā beigu stadijā iemesta. Bet, nu jā, tie ir tie momenti, kas, nu, vienkārši ir kā pārsteigums. Un tas, varbūt, ir tas keramiķu vai podnieku, nu, tas āķis lūpā, kas visu laiku uz to, nu, kad nemitīgi ir tev tas jaunais iespējamais efekts un rezultāts redzams. Inetai Dzirkalei patīk spēlēties ar materiālu, izmēģināt kaut ko oriģinālu, vēl nebijušu, arī realizēt drosmīgas idejas. Viņas meistardarbnīcā oriģinālas ir daudzas lietas, piemēram, pie sienas esošā glezna, kurā attēloti keramiķas vecvecāki, arī veidot izmantojot mālu. Abrīnojumi, bet pat vismodernākais no māla veidotais interjera veidojums asociējas ar senatnīgo un liek izjust senču garu. Keramiķi atzīst, ka mūsdienās daudzi cilvēki meklē saikni ar pirmatnējo, saikni ar dabu. Māla izstrādājumu klātbūtne palīdz to izjust, tādēļ vien ir vērts kādreiz baudīt maltīti nevis no tradicionālajiem šķīvjiem, ģodām un krūzītēm, bet gan no māla traukiem. Sevišķi, ja tie darināti no sirds, kā tas ir pie Kruspils novada keramiķas Inetas Dzirkales. Sandra Paigļkāne, Vladimirs Boltens, Vidusdaugavas televīzija. Durvē pēc divu gadu ilga darba atvērta zivju istaba. Tajā izvietoti interaktīvi eksponāti un pastāv iespēja arī aktīvi darboties. Zivju istaba veidota balstoties uz informāciju par Durbes ezeru. Projekta īstenotājs stāsta, ka zivju istabā varēs iepazīties ne tikai ar informāciju par Durbes ezera attīstību un tā dabas bagātībām, bet arī risināt problēmas, lai Durbes ezers ilgtermiņā turpinātu pastāvēt. Durbes ezers ir 670 hektāru liela platība. Trešdaļa ezera kopš 2004. Gada atrodas liegumā ar nosaukumu Durbes ezera pļavas. Ezera apsaimnieko sabiedriskā vides pārvalde Durbe, kura īstenojas vairākus projektus. Bet ideja, ka Durbē nepieciešama zivju istaba, radās mums aptuveni diviem gadiem. Jaunajās telpās sastopam hidrobiologus Loretu un Jūri Urtānus, kuri turpina papildināt un iekārtot Durbes ezera zivju istabu. No mūsu puses kā profesionāļiem ezera apsaimniekošanas un sabiedrības izglītošanas jomā un savukārt no sabiedriskās vides pārvaldes puses atkal kā cilvēkiem, kas jau daudzus gadus darbojās savu ezeru labā, ja kopīgi radās tās idejas un kopīgi, ja tas te ietvers tām istabām. Muzejs, kurā cilvēki pasīvi aplūkotajā izvietotos eksponātus, esot sen kā novecojusi, tādēļ zivju istaba ar nolūku veidota interaktīva. Loreta Urtāna demonstrē, ka istaba veidota tā, lai cilvēki patiesi iejustos
ezera vidē. Zivju istaba savas durvis vēri jau muzeja naktī mājā un durvis pilsētas svētkos jūnijā. Apmeklētāju interesi kalpojot kā apliecinājums, ka ne tikai vietējos iedzīvotājus, bet arī turistus, informācija par durvis ezeru un tā dabas daudzveidību neatstāja vienaldzīgus. Kopīgais finansējums ir mazliet vairāk par 20 tūkstošiem eiro, ko veido Eiropas Zivju fonds un Liepājas rajona partnerība. Daļu finansē arī Durbes novada pašvaldība. Plānots, ka istaba kalpos ne tikai kā vieta, kur iepazīties ar Durbes ezeru individuāli, bet arī, lai vērstu ekskursijās skolēnu satiktos dažādu jomu eksperti, risinātu ar Durbes ezeru vai citām ūdens tilpnēm saistītus jautājumus. Dzīvo ezerā un katram ir savs vārds, zaļaļģe. Senedesmus, tas ir tāds latīniskais nosaukums. Viņai pastāmies, varbūt tā ir arī latviskais. Blusa. Kāda problēma? Mums ir dators, kuram var pieslēgt mikroskopu. No ekrāna projicēt, no datora projicēt uz sienas, uzaicinām speciālistu, sasēžamies te uz pītējiem sēdeklīšiem un diskutējam un runājam. Ja šī nav statiska vieta, kur nākt un ar bijību skatīties, bet šī ir vieta, kur darboties. Durbes ezerā galvenokārt mīt līdaka, zandarti, brekši un līņi. Pēc lietpratēja atzinuma, Durbes ezers esot līdakām bagātākais visā Latvijā. Tomēr viens no draudiem, kas varētu negatīvi ietekmēt bagātību, Rīgo zivju skaitu ir sapropeļi, kuri ezera dibenā esot 5 līdz 6 metrus biezā kārtā. Ezera vidējais dziļums no kādreiz 8 metriem samazinājies līdz 2. Dziļākajās vietās ir izveidojies sapropels, kas ir organiskās vielas ar ļoti mazu ūdens piemaisījumu. Tālāk viņam virsū ir jaunāk šis organisko vielu slānis dūņu veidā. Un ūdens šobrīd ezerā dziļākajās vietās ir 2,3 metri. Pie Durbes ezera Loreta Urtāna demonstrē, kā izmantojot vienu no muzeja eksponātiem, dzīvnieku noteicēji var pētīt ezerā mītošās radības. Ejot pa dzīvnieku noteikšanas ceļu, patiesībā ļoti ērti un ātri varam uzzināt, kā ļoti esošo dzīvnieku sauc. Mums ir jāskatās, vai dzīvniekam ir kājas. Vai kājas ir īstas vai neīstas? Neīstas ir tad, ja viņas izskatās kā kājas, bet nekustās. Vai viņas ir trīs pāri vai vairāk? Un tā, izejot cauri šo ceļu, mēs esam nonākuši līdz vietai, kad ar trijām kājām, ar gariem astes trijiem izaugumiem ir divi līdzīgi dzīvnieki. Liela nozīme Durbes ezera saglabāšanā ir pat tādiem faktoriem, kā vidēji draudzīgāka veļas pulvera izvēle vai mazāks ūdens patēriņš ikdienā. Neatīrītu notekūdeņu nokļūšana atklātos ūdeņos nodara lielu kaitējumu dabai un cilvēku veselībai. Tāpēc jau tagad un nākotnē iespējams vēl vairāk zemnieku saimniecības varētu izvēlēties izbūvēt vidēji draudzīgu attīrīšanas iekārtu mākslīgo mitrāju. Igaunijā jau daudzus gadus. Eiropas maksājuma naudiņas dabū un tie zemnieki, kuri savās teritorijās uzbūvē šos mākslīgos mitrājus, lai palīdzētu upēm un ezeriem būt tīrākiem. Latvijā arī mēs sākam no šī gada, sākam piešķirt maksājumus tiem zemniekiem, kuri savā zemē uzbūvē šos mitrājus. Lai veicinātu Durbes ezera zivju istabas darbību un piesaistītu apmeklētājus, nepieciešams atrast speciālistu, kurš ikdienā varētu ar to nodarboties. Kā uzsver Loreta Urtāna, šādas zivju istabas būtu pelnījuši arī citi ezeri. Daiga Demetere Krumkalna, Reina Sandziķis, TV Kurzeme. Četrus gadus Zemesardzes 22. Kājnieku bataljonu Valmierā komandēja pulkvežleitnants Māris Tutins. Šonedēļ viņa gaita šajā amatā noslēdzās, un bataljona priekšgalā stājās jauns komandieris. Māris Tutins dienestu turpinās jaunizveidotā NATO struktūrā, kas rūpēsies par militārās organizācijas strateģisko komunikāciju. Pulkvežleitnants Māris Tutins Zemesardzes 22. Kājnieku bataljonu komandiera amatā stājās 2010. Gada vasarā. Toreiz pirms 4 gadiem ekonomiskās krīzes dēļ situācija Latvijā bija visai sarežģīta. Tas radīja nelielu uztraukumu par to, kā būs ieņemt šo amatu. Bija krīze, neslēpsim, bija daudziem depresija gandrīz vai tādā, pat ne individuālā, bet gandrīz nacionālā depresija, bet atnākot šeit, man tas bija tas lielākais pozitīvais pārsteigums, redzēt šo uguntiņu mūsu zemesarga acīs, un tas, ka viņi nāk un nečīkst
un dara, un tas bija tiešām pats labākais, ko vien var. Jebkurš komandieris, jebkurš vadītājs arī civilā sfērā, ja viņš strādā, viņam jau neko dažreiz daudz vairāk nevajag, kā tikai to uguntiņu no padotu acīm. Māris Tutiņš ir gandrīz, ka šo uguntiņu zemesargu acīs ir izdevies saglabāt. Viņa prāt, tas ir pateicoties dažādiem komandas saliedēšanas pasākumiem, kuros iesaistīti ne tikai zemesargi, bet arī viņu dzīvesbiedri un ģimenes. Kas visvairāk cieš no mūsu dienesta ir tieši otrās pusītes. Vienalga, vai zemesardzē ir vīrs, jeb sieva, ir arī tādi gadījumi, ka daudz sievietes mums ir. Tad viņu otrās puses arī cieši no tā, jo lielākoties mūsu aktivitātes ir tieši brīvdienās. Šo 4 gadu laikā Māris Tutiņš ir ne tikai ieguldījis darbu, lai saliedētu savu bataljonu, bet arī meklējis sadarbības iespējas ar citām vienībām. Šobrīd ļoti veiksmīga sadarbība ir izveidojusies ar Cēsu 27. Zemesardzes kainieku bataljonu. Katru gadu mēs ar viņiem organizējam savas kopējās lielās mācības un arī ne tikai tādas liela mēroga, bet arī ikdienā dažādas sīkākas aktivitātes mācības jau speciālistiem, autovadītājiem, mūsu pretanku ekipāžu mēs kopā esam mācījuši. Un tā bija tāda viena no pirmām lietām, ko mēs varbūt šeit kaut ko tādu jaunu sākām. Veiksmīga sadarbība ir veidojusies arī ar citām iekšlietu institūcijām. Tā piemēram, 2011. Gada rudenī Valmierā notika civilās aizsardzības mācības, kuru laikā tika imitēts ceļu satiksmes negadījums uz dzelzceļa pārbrauktuves. Šajās mācībās tika iesaistīta policija, glābēji, neatliekamās medicīniskās palīdzības darbinieki, zemesargi un vairāki citi dienesti. Tad, kad es šeit nonācu, tā bija viena no lietām, par kuras skatījos, kāds ir potenciālais apdraudējums civilai sabiedrībai, jo tenī gadījumā, ja kaut kas tāds notiekas, mēs tiekam aicināti palīgā. Un tad man apmēram vajadzēja saprast. Un lēnā garā runājot ar iestāžu vadītāju, mēs sapratām, ka šādas mācības būtu bijušas ļoti vērtīgas. Un tikai pēc tam, kad jau mācības faktiski jau tūliņ bija gandrīz beigušās, tad mums tā starp citu daži cilvēki pateica, bet izstāsta, ka nekas tāds vispār Latvijā pirms tam nav bijis šos 20 gadus. Gan visam bataljonam, gan arī Mārim sarežģīts bija laiks, kad viņš devās 7 mēnešu ilgā misijā uz Afganistānu. Tur pavadītais laiks atmiņā paliks kā neatsverama pieredze. Sarežģīts viņš priekš bataljona bija tieši ar to, kad mēs bijām projām. Un te bija iekšējo pārmaiņu laiks, bet veiksmīgi tikām galā. Un par to vislielākais gandarījums ir par šo cilvēku deksmi un vēlmi strādāt. Taču visvairāk Māris Tutiņš ir gandarīts par militāro parādi, kas šogad par godu 4. Māja svinībām notika tieši Valmierā. Zīmīgi, ka Mārim Tutiņam bija tas gods vadīt šo parādi. Ja ir tāda liela atbildība, ja tu zini, ko tas nozīmē, tad arī ir ļoti nopietni jāstrādā. Un arī šeit, bez kolektīva, bez zemesargu, bez pašvaldības, bez policijas, bez citu valsts iestāžu palīdzības, nekas jau nebūtu no tā labs sanācis. Un tas arī bija kārtējs apliecinājums, cik šeit ir pozitīva vide apkārt. Zemesardzes 22. Kainieku bataljona zemesargiem Māris Tutiņš vienmēr paliks atmiņā kā ļoti tolerants un iecietīgs vadītājs, tajā pat laikā kā komandieris, kas ir apņēmības pilns īstenot savu mērķi un vienmēr gatavs aizstāvēt savus padotos. Viņš māk izteikt to savu vēlmi, to savu komandieru būtību, varbūt bišķi tā iecietīgāk. Ja? Ko varbūt, ka es no sākuma pat īsti nesapratu. Es biju pieredzis, kā no kainiekiem nācis, man bija bišķi savādāk viss tā pieeja un tā izpratne. Bet tā ir katrā ziņā laba pieredze un māka cilvēkiem strādāt. Māris paliks atmiņā ar savu cilvēciskumu, ar to, ka viņš meklēja cilvēkos viņa potenci, kā viņus atraisīt, visefektīvāk izmantot. Vēl paliks prātā tas, ka viņš vēlējās būt absolūti godīgs, absolūti būt uzticīgs tam, ko viņš dara, un tas raisa simpātijas. Dienestu Māris Tutiņš turpinās NATO straķēģiskās komunikācijas izcilības centra sastāvā. Savukārt Zemesardzes 22. Kainieku bataljona komandiera pienākumus turpmāk pildīs majors Gvido Brenneris, kurš pēc dienesta dažādās Zemesardzes struktūrās atkal atgriezies Valmierā. Laura Grantiņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija. Ko? Kā tajā lieliskā pustundu kopā ar jums aizvadīta? Paldies jums, darbie skatītāji, ka bijāt kopā ar mums un tiekamies jau atkal pēc nedēļas.